Nu, sveiki, mani skatītāji. Sen neesmu rādījies. Re. Veidņi. Atrodos es Latgales ielā, bijusi Maskavas, pretī parkam. Un ko es te daru? Sestdienas dienā atbraucu dot augstumus. Ir nivelieris uzstādīts gandrīz. Galvenā uzstādīt, lai nenopūst, nenokrīt, jā, kamēr nesam klāt. Nu, lūk, un ko mēs te betonējam, lentveidu pamatus. Priekš, tramvaju sliedēm. Reku jau. Un uz priekšu aiziet. Nu, lūk, un te gatavo man pamatni. Tādī pusē. Un tad arī būs pamati, lentveida pamati. Un nākamgad, cik es noprātu, tad te palaidīs jau trambuli. Tā varēs braukt uz Zoomu ar visu trambuli. Nu, varēja laikam palaist arī tālāk. Bet nu labi, kā ir, tā ir. Nu, lūk. Un šitam te viss tā arī notiekās. Reku jau sliedzas stāv. Kur tu biji palicis? Tā tur, tā šur. Tā mājas svētkos bija pie Mārītes. Taisījām žogu. Likām stabus iekšā. Tā bija aizbraucis uz motosajietu. Tur es nekā nefilmēju, bet tur arī nav diezko interesants. Uzmini, kas te būs? Te būs stabs. Tie, kas nezinu. Aizbrauc. Paskatīties, kas tā, un vēl draugs atbrauc no Anglijas. Viņš arī bija tādā sajūsmē. Iedeva viņam savu moci, tad viņš aizbrauc uz tur, jā. Viņš bija starā. Viņam Anglijā tur arī ir motosajieta, tur tā. Bet tev ir saprotamā mēlē viss. Kas ir tādā motosajietā, jā, es tā no sākuma, nu, tādā braucienā tā. Bet tad, kad pie mola palaida visu to tehniku, jā, tā rūsveņa, kad gāja caur tevi, tā bija laba sajūta. Nu, tiešām tā nebija tāds kaut kas jauns priekš manī. Nu, lūk. Un te ir, ziniet kas? Te ir super uzgriežņi. Šos uzgriežņus pievilka, nu, vienu ķirsis. Reku, viņi ir tādi. Pievilka vienu ķirsis un pārējos vēl kaut kādi, jā, tur, kas te atbildīgi atbrauc zīmēties. Un reku ir tas agregāts. Ar šitādi te viņi urb mikropāļus iekšā. Nu, liek stabus. Te iedomājies, ja šitam te stabam vienam mikropāļu zan iekšā. Kas ir vēja ģeneratoram, kādai pamatnē jābūt, iemaukt iekšā. Nu, lai to stabu pašu to vēja ģeneratoru turētu. Nu, lūk, un tad tur dole un vispārējais. Nu, un tā es te cīnos pagaidām. Te ir man strādā viens grupējums, otrais grupējums strādā tur pie Zooma tālāk. Un pagaidām kaut kā tā ņemās. Labi, pagaidām. Nu, jau pēcpusdiena. Šodien pļāviens pārsit riepu. Kaut kur. Braucu benzīna tankā iekšā un pārsit riepu. Aizkavējos darbā dēļ šitādi sūda. Nu, lūk, kas mums te notiekās. Reku mans ozols. Reku viss aizaudzis. Rītā jāpļauj zāli. Nozols jaudzis. Re. Lapas jau parādījās. Bet nu labi ir, kad aizaudzis suņi nesteigā te. Nu, pagaidām nedirši. Nu lūk. Nu apmals arī vēl nav uzliktas. Viss savās vietās. Re. Stāv, kur stāvējušas. Neviens viņas nekustina. Nu un kas tā garažā noticis puiši to? Nu re, šitam te vēl izdracis. Te būs tā kā mini veranda. Rēdz lietas saka. Grasās. Te dēvis tas nesagatavoti. Taisīs mini verandu. Andrijs jau ir izjaucis laukā. Un kāpēc? Viņam vienāds prātā jānomaina gultņi. Nu, principā labi ir, kad ielīd iekšā, jo viņam te
Šitam balansierim gultnis bija beigts. Galīgi un pavisam. Nu, lūk. Savukārt es izjaucu rollera motoru. Un kāpēc izjaucu? Tāpēc, ka viņam starters gāja riņķī. Domāju, ka bendiks. Izrādās, ka šeit zobi ir noēsti. Un ir noēsti puse zobu. Un kāpēc puse zobu? Tāpēc, kad kloķena staigāja šurpu turpu dzinējā iekšā. Un nebija saķers un noēda pusi zobu. Nu, respektīvi. Sanāca tā, kad kloķena bija, kad sāk griezt ar starteri, kloķena paiet uz ārpusi un nav saķers ar zobratiem. Nu, te visu pa vecam. Nu, lūk. Kaut kā tā. Nekas īsti nav mainījies. Viss kaut kas kustās uz priekšu pa bišķītiem. Tad tu zinēji, nu, patiesībā es viņu nejau tāpēc izjaucu laukā. Tur man vienkārši tecēja blīvuslaiks, un es izdomāju viņu nomainīt. Reku šitas te. Un es viņu iespiedu, un viņš man iekrita šitien te iekšā. Šitien te iekšā iekrita tas blīvuslaiks. Te, tādī te, tur ķēde. Un es viņu vairāk nevarēju dabūt laukā, bļāviens, un man tāda dusma bija, un man nācās to dzinēju jaukt laukā. Tāpēc es viņu arī izjaucu. Un tad, kad es noņēmu, tad es arī atklāju, ka tā kloķena sāk staigāt turp šurp. Tā es tam nepievērsu uzmanību. Es tikai pēc tam to netīšām atklāju. Nu, lūk, vēl kas ir. Izdomāju uztaisīt zemes urbi. Šitā te, lai to verandu uztaisīt, paņēmu izgriezu šitādu te. Un uztaisīšu zemes urbi, tā lai varētu to verandas dēļus uztaisīt. Vēl man nojuka fleksis mazais. Nojuka pēkšņi atklāja un arī netīšām atklāja. Kā sāka disks šitā te griezties, jā, tā lēnām. Nu, tā kā klēmē kaut kas. Nu, lūk, domāju, kas tas ir. Sāk jaukt laukā, un jā, izrādās viens gultnis beigts. Pašam rotoram, laikam, tā. Ankuram, nezinu, kā viņš saucās pareizi. Precīzi. Nu, lūk. Lielākā problēma bija viņu dabūt nost. Pašu gultni maksāja tur kaut kāds 6 eiro. Nu, lūk, viņam vēl gumijas tādā iekšā. Tāpēc, kad, lai, kā, ja viņš noklemē, tad viņš korpusā sanāk, maška arī, lai vibrācija mazāk. Nu, lūk, un gumijas tādā. Es nezinu, kā lai arī pareizi. Tu nosaukt to. Nu, lūk, pašā, teiksim. Eku gultnis, jā, un apkārt ir gumija. Tā, lai plasmas korpus, ja viņš naklamē, jā, lai viņš neizārt to plasmas korpusu. Nu, lūk, un grūtākais bija dabūt nost viņus. Jo, noņēmējs maksā baigo naudu, 6 eiro gultņi, ja? Un pats fleks maksā 130, noņēmējs maksā 60 eiro. Bļēns, nu, tev ir dilēma, ja? Ko labāk jaunu fleks nopirkt? Vai arī noņēmēji, nu, lūk. Kaut kā tā, nu, cīnamies. Labi, pagaidām. Nu, šeit es laukiem gatavojos. Nu, lūk, jāfrezē, jātais dobs, kaut kas jāstāda. Nu, pagaidām.